Un tad kā nākamajam un šīs te pirmās sadaļas pēdējiem runātājiem dod vārdu Vilnim Virzam no Valsts darba inspekcijas darba tiesību nodaļas par eiro un darba līgumiem, galvenokārt no darba ņēmēju perspektīvas. Lūdzu, Vilni. Labdien! Jāatzīmē, ka pārēj no latiem uz eiro notiks ne tikai maksājot par precēm vai pakalpojumiem, bet arī tieši darba tiesiskajās attiecībās šo ietekmi mēs nedaudz arī jutīsim. Un šajā sakarā katram darbiniekam un darba devējam, protams, var rasties jautājumi par to, kādā veidā šis pārējais process no latiem uz eiro izjutīs. Proti, kā katrs no mums, katrs darbinieks un darba devējs izjutīs šo procesu? Un vai kas sākot ar 2014. Gada 1. Janvāri mainīsies? Kā un kādā apmērā, piemēram, turpmāk darbinieks saņems darba samaksu? Vai šajā sakarā būs jāveic kādi papildus administratīvie pasākumi? Un daudz dažādu jautājumu, protams, var rasties. Īsi sakot, varētu šai situācijai būt vienkārša atbilde, proti, ka izņemot to, ka turpmāk latu vietā darba samaksa tiks izmaksāta eiro, ievērojot noteikto maiņas kursu, citādi šo pārējais procesu nevienai no pusēm nevajadzētu izjust. Un tamdēļ īsumā Valsts darba inspekcijas sniegs jums informāciju, kādā veidā notiek pārēja no latiem uz eiro un kā viņa realizējas darba tiesiskajās attiecībās. Tātad eiro ieviešana un darba attiecības. Ja mēs nodalītu divas kategorijas darbinieku un darba devēju, tad darbiniekam darba samaksa jābūt pārreikinātai pēc noteiktā kursa, kurš atbilst 1 eiro ir 0,702804 lati. Un šajā sakarā ir jāatzīmē, ka tieši šī iemesla dēļ, ka pārēja notiek pēc noteikta kursa, atsevišķi grozījumi darba līgumā nav jāveic. Ja mēs agrāk lasījām šo savu darba līgumā izteikto darba samaksu latos, tad turpmāk pārēķinot, automātiski pārēķinot pēc likumā noteiktā kursa, mēs viņu lasam jau eiro. Un šajā sakarā ir jāatzīmē, ka var būt situācijas, ka ja mainās, tad tādā gadījumā šāds samazinājums ir pretiesisks, un šādi samazināt darba algu nekādā gadījumā nedrīkst. Tieši tamdēļ šī iemesla dēļ gan darbiniekam, gan darba devējiem būtu rūpīgi jāpārbauda šis pārēķina process. Savukārt, ja darba devējs piedāvā grozīt darba līgumu, tad noteikti, darba līguma grozījumi tiek izteikti attiecībā uz darba samaksu. Un tad šajā gadījumā noteikti ir jāpārbauda, jāprecizē, vai pārējais procesā netiek pastiprināt darbinieka šī samazināt darbinieka alga un netiek pastiprināt citi darba līguma nosacījumi. Jebkurā gadījumā, ja tiek piedāvāts no darba devēja puses grozīt darba līgumu, šim procesam ir uzmanīgi jāseko, un ja gadījumā ir kaut kāds domstarpības vai neskaidrība šajā sakarā, ir nekādā gadījumā nevajadzētu šos līguma nosacījumus parakstīt, jo ja gadījumā dokuments vai darba līguma grozījumi tiks parakstīti, tādā gadījumā darbinieks jau būs vienojies vai puses būs vienojušies par šiem grozījumiem un viņi stāsies spēkā un ļoti grūti būs darbiniekam šajā gadījumā apstrīdēt šos grozījumus ar kādiem citiem argumentiem, izņemot to, ka viņiem bija iespēja iepazīties ar šiem nosacījumiem. Ko darba attiecībās maina darba devējam šī situācija? Arī līdzīgi kā darbiniekam, darba devējam ir jāievēro to noteikto eiro kursu, un līdz ar to pārreķinot darba algu, konvertējot no latiem uz eiro, viņam ir jāsaglabā likumā noteiktais eiro kurs, kurš atbilst 1 eiro, ir 0,702804 lati. Un šajā gadījumā arī pārreķinot darba algu no latiem uz eiro, darba samaksa nekādā gadījumā nedrīkst samazināties ne par vienu centu.
arī šajā gadījumā jāatzīmē, ka arī summa apaļošanas nolūkā nekādā gadījumā šī samazinājums nedrīkst skart. Ja darba samaksa vēlas nopaļot darba samaksu un palielināt līdz pirmajai apaļai summai eiro, piemēram, no 451 lata 12 centiem līdz 452 eiro, tad tādā gadījumā ir pieļaujama šāda situācija un atsevišķi darba līguma grozījumi nav vajadzīgi. Savukārt, ja darba samaksa turpmāk pēc eiro ieviešanas jau palielinās, piemēram, par nevis minētajiem 452 eiro, bet 453 vai 454 vai 455, kuru vēl apaļāks skaitlis, tādā gadījumā ir šī situācija, ir jāgroza atbilstoši darba likuma nosacījumiem, un proti ir jābūt rakstveida vienošanās par grozījumiem darba līgumā, nosakot jaunu darba samaksas apmēru. Jāatzīmē, ka jau šobrīd slēdzot jaunu darba līgumu, puses var tajā norādīt to, ka darba samaksa sākot ar 2014. Gada 1. Janvāri būs eiro valūtā un viņa atbildīs šiem nosacījumiem vai atbildīs tieši tādiem, kādi ir noteikti saskaņā ar eiro kursu pēc maiņas kursa, vai jau nopaļoti, piemēram, uz tiem pašiem minētajiem 455 eiro, kur puses būs par šo vienojušās un katru mēnesi pēc janvāra darbinieks saņems šo noteikto darba līgumā noteikto darba samaksu. Tātad, īsumā varētu teikt, ka grozījumi darba līgumā nav vajadzīgi, ja algu uz eiro tiek precīzi pārrēķināta pēc kursa noteiktā, un tādā gadījumā ne darbiniekam, ne darba devējam attiecībā par šo situāciju pēc pirmā gada nevajadzētu satraukties, un visi nosacījumi, kas darbojās līdz 1. Janvārim, darbojas arī turpmāk. Un attiecīgi alga rīkojumi visiem darbiniekiem paaugstinās līdz 1. Apaļai summai eiro, ja, kā mēs minējām jau iepriekšējā slaidā. Tādā gadījumā šo nosaka rīkojumu, un nosakot to, kādi ir šie nopaļošanas koeficienti līdz pirmajai vienībai. Savukārt, ja ir vēlas grozīt darba līguma nosacījumus, tad ir nepieciešami grozījumi tādos gadījumos, ja darba alga tiek samazināta kaut vai par vienu centu, un savukārt, ja darba algu vēlas palielināt vai nopaļot, piemēram, no 451 eiro līdz 455 eiro. Tādā gadījumā pusēm ir jāvienojas rakstveidā. Domāju, ka jebkurš darbinieks šādai situācijai piekritīs, un šie grozījumi arī tiks parakstīti no darbinieku puses. Un īsumā, ja gadījumā, protams, jebkuram darbiniekam var rasties, vai arī darba devējiem var rasties situācijas neskaidras šajā sakarā, vai pārrēķinot, vai slēdzot jaunu darba līgumu, vai šo līgumu pēcticību, kādā veidā visa situācija notiek. Tādā gadījumā jums ir iespēja gan jautāt, gan ziņot, gan informēt, gan skatīties, gan iepazīties, un slaidā ir pieejama informācija konkrēta, kurai situācijai jūs varat izmantot konkrēto saiti.